Labdien! Man ir tāds Līga Bernāte, un es esmu no ģimenes psiholoģijas centra Līna. Un šodien mēģināšu runāt par līdzsvaru, kuru pati es esmu pilnīgi pazaudējusi, gatavojot šo darbību. Un mēģinot šoreiz pirmo reizi to darīt Zoomā, jo es esmu pieradusi strādāt nelielās grupās, tā ka es visus redzu, dzirdu, kad ir iespējams diskutēt un saprast, ka šobrīd ir aktuāls. Nu, lūk, tā kā šodien tas viss nav iespējams, tad es ceru, ka jūs ņemsiet pa labu par to, kā man iznāks, un varbūt paies kāds mirklis, kamēr es pieradīšu atrasties šeit Rīgā gandrīz viena un saprast, kā kas darbojas. Mans plāns ir tāds, ka es mēģināšu jums izstāstīt diezgan varbūt praktiskas lietas par to, ko es tā kā es ievēlu savā dzīvē vai savā klientu dzīvē, kas tad ir tas, kas izsit mūs no līdzsvaru, varbūt kam vajadzētu pievērsties un par ko vajadzētu padomāt, lai to līdzsvaru atjaunotu. Un, jo gatavojoties, es tiešām daudz domāju, lasīju, un es nāku, ir tik bija tāda plaša un nekonkrēta tēma, zem kuras arī īstenībā tik daudz ko palikt apakšā. Es varbūt jums nedošu kaut kādas konkrētas tehnikas, kā tad nomierināties vai kaut kādas prakses. Es to pati īsti nepraktizēju, līdz ar to tad es domāju tādas lietas kā meditācijas un apzinātības un visu pārējo. To jūs varat meklēt pie tādiem cilvēkiem un speciālistiem, kas to ikdienā dara, kuriem pašiem ir tā pieredze. Bet es tagad mēģināšu uzlikt prezentāciju, ko es esmu sagatavojis, lai jums nav visu laiku jāskatās uz mani. Nu, lūk, un tas, ko es rīvēju sāku, man liekas tāds līdzsvars. Gudrīz nav iespējams. Es esmu salikusi smukas bildes, kur it kā ir līdzsvars, tāds tīri fizisks, bet un statisks. Es skatos uz tiem akmeņiem. Es domāju, tu tur ar lielām mokām kaut ko tādu var salikt jautājumus, cik ir tas ilgstoši. Un droši vien tas sākumā, ko es gribēju minēt, ka droši vien, ka nevajadzētu no saviem prasīt lielu līdzsvaru un harmoniju ikdienā, īpaši šobrīd, ja pasaulē tik daudz mainās. Ja pat, ja mēs to kādā mirklī atrodam to līdzsvaru, nākamā dienā, lai to pašu līdzsvaru sasniegt, būtu vajadzīgs kaut kas cits. Un citreiz, kā mēs ļoti apzināti varam mēģināt atrast to līdzsvaru, kā tad viņa bildē zilonis, bet jautājums vai vajag. It kā tas zilonīts ir līdzsvarā. Ko tas no viņa prasa? Vai tiešām viņam vajag stāvēt uz būmas un mēģināt atrast to līdzsvaru? Jo būtībā, ja mums rodas tā sajūta, ka mēs esam pazaudējuši to savu līdzsvaru, tad īstenībā tas ir signāls par to, ka kaut ko vajag mainīt savā dzīvē, ka kaut kas ir pazudis vai kaut kas ir par daudz vai kaut kas ir par maz. Īstenībā tā līdzsvaru zudums vai tā sajūta, ka kaut kas nav labi, ir ļoti labs signāls, jo tas arī aktivizē to, kad, lai mēs tā kā meklētu un mēģinātu atrast, tad arī sevī tos resursus, lai kaut ko savā dzīvē sakārtotu un mainītu. Jo līdzsvars tā kā rāda, ka, es domāju, ja mums nav līdzsvars, tas nozīmē, ka arī emocionāli un fiziski mēs jūtamies kaut kā slikti, un ir signāls, ka vai nu es nezinu, bet tas ir ķermenī kaut kāds stress vai slimība vai satraukums vai vēl kaut kas, ka tas ir skaidrs signāls, ka kaut kas ir pazudis un kaut kas ir jādara, lai tā kā to atgūtu. Un vēl, es gribēju uzsvērt, ka pie līdzsvaru, kad mēs domājam, kā atgūt līdzsvaru, tas viens no būtiskākajiem aspektiem ir iejūtība pret sevi.
Jo īstenībā mēs ne pret vienu citu, nu vismaz lielākā daļa, nav tik prasīgi un neizver sev tik daudz pretenzijas, kā mēs to darām pret sevi. Par to, kādiem mums jābūt, kas mums jāsasniedz, kā mums jājūtās, kā ir, nezinu, kā mūsu ģimenes locekļiem jāizturās un kā viņiem ir jāuzvedās. Un, jā, es arī esmu mamma trim bērniem, kas ir pirmskolas vecumā, kur arī savu izaicinājumu par to līdzi, tāpēc arī varbūt kaut kādas lietas vairāk turpmāk minēšu, nu, tīri izējot no tās savas prizmes. Jā. Kaut kas man tur neiet. Nepagājus priekšu. Jā, es nekam kārtībā. Iespējams, ka jūs ļoti daudz jau esat dzirdējuši un kaut kur mācījušies, ja pat aizmirsuši par veco labo maslo vajadzību piramīdu. Un es viņu ieliku šeit, jo nekā mēs gribētu runāt par tādām emocionālām vai garīgām lietām, viss būtībā tomēr atgriežas un sākas ar pamatiem fizioloģiskajām vajadzībām. Un šeit, domājot par līdzsvaru, es gribu atgādināt, īstenībā atkal tādu ļoti praktisku, banālu lietu, kas, manuprāt, ir gan saistībā šobrīd ar to, ka mums ir liela slodze mājās un iespējams arī lielāka slodze darbā, bet no tām pamata lietām, to vieno pamata vajadzībām ir miegs. Un ļoti bieži mēs aizmirstam par miegu un grēkojam uz to. Mums liekas, ka mēs varam mazāk gulēt, ka mēs varam varbūt nolikt bērnus gulēt un tad apdarīt arī savus darbus, kas mums ir palikuši. Ļoti daudz dažādas lietas mēs tā kā darām uz miega rēķinu. Tas patiesībā paņem no mums ļoti daudz resursu, ļoti mūsu iztukšo. Jo tiklīdz mums ir kaut kāds lielāks stress, un tiklīdz mēs zaudējam. Tā kā šo te līdzsvaru ļoti bieži tas viens no pirmajiem, kas mūs ietekmē ir miegs. Es domāju, arī gatavojoties šodien, es neteiktu, ka es pēdējās divas naktas ļoti labi gulējusi. Jo man nav tā kā grūtības aizmigt, bet ja man bērni atceļos manu gultu un es pamostos, es nevaru iemigt. Un es zinu, ka normāli, tad, kad es neesmu, ko es atraupusies, man tā nav. Un ar to man vēl liekas, ka ai, nu vakarā tā kā viņi gulēs, es vēl kaut ko palasīšu un paskatīšos, bet tas, ko es daru, es tā kā, nu, nerespektējot tās savas pamata vajadzības, kas ir miegs un kas ir nepieciešams, lai es varētu tā kā labi atjaunoties, es, protams, arī, nu, drupinu un birdinu tā kā to pārējo līdzsvaru sajūtu. Manuprāt, ļoti bieži mēs tā kā saplānojam sev šausmīgi daudz dažādas aktivitātes, jo taču ir jāsporto, ir jāpaspēlējas ar bērniem, jāpastais vakariņas, jāpastrādā vēl kaut kas, un mēs tā kā nodzēršam to, kad ir vajadzīgs šīs pamata vajadzības. Līdz ar to tāpēc es arī sāku ar šo te mīļu fizioloģiskajām vajadzībām, kas, protams, ietver arī ēšanas paradums un visu pārējā, ka mums varbūt tā kā nepieskaršos, bet mans tas aicinājums ir vispār ikdienā, gan arī šobrīd, šī šajā te Covid laikā, neaizmirst un nenoliecināt to, ka tas miegs un tā miega kvalitāte un rutīna ir viena no tādām fundamentālām vajadzībām, kas tur, nu, kas tā kā mums, kas ļauj mums funkcionēt. Šeit pašā augšā rakstīts pašizpausme, varbūt es to tulkotu tā pašrealizācija, bet tas bija vairāk slinka, lai taisītu šo te piramīdus un aizņēmums no Google's. Bet mēs nevaram tā kā domāt par šo te pašrealizāciju, par piederības apziņu cieņu un vispārējo, ja mums nav šīs te pamatvajadzības apmierinātas. Nu, lūk, bet es vairāk nekavēšos pie šīm te pamatvajadzībām. Jo manā skatījumā tas pats galvenais, kas izjauc mums to iekšējo līdzsvaru, un par ko mēs, nu, varbūt pēdējā laikā vairāk runājam, bet netik ļoti aktuāli, netik daudz ir par mūsu emocionālām vajadzībām. Un es sākšu ar emocionālām vajadzībām, kā par pieaugušām emocionālām vajadzībām. Pēc tam es turpināšu ar bērnu emocionālām vajadzībām. Jo tad, kad mēs vēl drīkstējām lidot, tad parasti pirms lidojuma
ir tā instrukcija, kur mums rāda, jā, kas ir jādara, nu, kā vārīja. Un tad viens no pirmiem, ko viņi saka, kad ir jāuzvelk tās skāpekļa maskas, bet jūs uzliekat sev pirmajam, un tad jūs tā kā liekat bērnam. Un šis te princips, lai ģimenē vispār saglabātu līdzsvaru, es teiktu, ka ir jāsāk ar savām emocionālām vajadzībām, jo šobrīd, ka mēs visbiežāk domājam par bērnu vajadzībām un to, lai mēs būtu labi vecāki, par viņu parūpētos, mēs aizmirstam šīs tas savas emocionālās pamatvajadzības. Varbūt iespējams, mēs tam, kad neesam domājuši par to, kādas ir tās mūsu emocionālās pamatvajadzības. Un ja mums viņas tā kā netiek apmierinātas, tad, protams, sekas ir mūsu emocionālā stabilitāte, un tālāk, protams, uzvedībā un reakcijā, kā tam mēs rēķējam. Nu, piemēram, ja es tagad atgriežos pie tā, ka es ko stāstīju, kad es neizgulējos tā kā pēdējās dienās, kas nozīmē, ka es esmu vieglāk aizskaitināma. Un ja man mājās iet ņigu un ņaimums, es mājās atpūtusies, tad es vieglāk sadrusmojos. Un atkal, ja es sadrusmojos, tad, protams, tās dusmas spiežāk uz kādu izrēģēju. Ja es neizrēģēju viņus vai tā kā patur sevi, tad cieši man veselība, fiziskā un emocionālā veselība, kas, protams, ar laiku varētu, teiksim, ietekmēt, es arī kroniskās visu psihosomatiskās lietas, kas ir mugursāpes, galvas sāpes, tur sirds klauvis, elpas trūkums un viss, kas šobrīd varbūt ir aktuāls vegetatīvās distonijas. Pat ja es viņus izrēģēju, nu tad, un es esmu mājās, nu tad es biežāk cietīs bērni, vīrs, kuram tad es kaut ko pārmetīšu. Un citreiz, tad, nu, sadrusmojoties, senāk, kad, nu, es paceļu balsi, uzspliedzu vai kaut ko pārmetu, kad īstenībā nav apmierināts tas manas kāda no manām pamatu vajadzībām. Jo mēs tad skatāmies no šīm pamatu vajadzībām, ko es esmu apkopojusi, un pirms sākās šī te visu Covid krīze Rīgā bija konferences par depresiju. Un tad viens runātājs no Anglijas, viņš šīs pamatvajadzības viņa nosauca kā vitamīnas. Īstenībā šie ir tā pamata vitamīna, kas mums ir vajadzīgi. Un tad pirmie ir piesaista drošība un saikne. Ar piesaista tiek saprast tas, ka mums katram ir izveidojusies jau bērnībā piesaiste, kā mēs uztveram tā kā citus cilvēkus, kā mēs uztveram pasauli un vidi. Ja mums šī te drošā piesaiste ir bijusi izveidota, mums, teiksim, arī mēs attiecības ar citiem vai cilvēkiem un pasauli veidojam, teiksim, tā pozitīvāk un drošāk. Bet mēs arī varam skatīties, protams, ir kaut kāda liela daļa, kur nav šī te drošā piesaiste, bet mums ir vajadzīga šī te piesaiste un drošības sajūta un saikne ar citiem cilvēkiem. Kas nozīmē, man ir jāveido un jāuztur attiecības ar cilvēkiem, kuras var izjust šo te saikni, kas varbūt šobrīd arī tā kā grūtākie, ja mēs dzīvojam tā salīdzinoši izolēt, kad var pietrūkt un neveidoties šī te saikne ar citiem cilvēkiem. Protams, mums ir saikne un iesaist ar mūsu tuvākajiem ģimenes locekļiem. Tāpēc ļoti svarīgi, kāda viņa ir. Bet ja mums nav šī saikne, ja mēs esam, nezinu, dzīvojam vieni, tad ja mums nav iespēja apmierināt šo te vajadzību pēc saikus, un to arī pēc emocionālās drošības, tad ir ļoti grūti funkcionēt. Ja mēs jau piedzīvojam tādu kā bioloģisku noteiktu vajadzību piesaistīties un veidot saikni un attiecības ar kādu, mēs nevaram vispār attīstīties un izdzīvot, ja mums nav šī te saikne. Tālāk, autonomija, vadība, sajūta par sevi pašu un savā prasmē. Mums vajag piedzīvot šo te izdošanos, mums vajag kaut kādu atgrieznisko saiti un feedback no citiem cilvēkiem, par to mums senāk, vienalga, tas ir darbs vai tās ir vakariņas, vai tās ir par to, ka es kā vecāks, kā mamma, es esmu laba, vai pietiekam labi, mums vajag šo te atgrieznisko saiti. Bet es kā nozīmē, ka nu, mums ir jābūt ar sajūtēm pašiem par sevi, kā tad es esmu, kas man sanāk, kas man nesanāk. Un
to atkal mēs visu varam dabūt, tad, ja mums ir šie tad citi cilvēki apkārt, un mēs esam kontaktā ar sevi, ko bieži, tā kā viss ikdienas pienākumi, rutīnas un viss tas, kas notiek, mums var aizvest prom no šī te. Nākamais ir spēja izteikt emocijas, un tās emocijas, ko mēs tiešām piedzīvojam, tas kā liekas ļoti viegli, bet bieži ir ar šo te, arī domājot par savā ikdienas darbā klientiem, tā ir viena no vajadzībām, kas īstenībā, ko mēs bieži noliedzam un ko mums nav iespēja tā kā īstenot, mums ir grūti gan noformulēt, gan apzināties, kā tad mēs īsti jūtamies. Vienalga, bet tas būtu tāds pamat emocijas, kā dusmas, bēles, mēs viņas tā kā nepiedzīvojam un nepasakam skaļi, tad mēs tā kā paši neesam kontaktā un tas otrs cilvēks nesaprot. Nu, pieņemsim, ja tagad ir aktuāls, es domāju, daudziem par darbu un finansēm, un tas kā, teiksim, kāda būs tā nākotne, kas ir neskaidra. Bet ja es, teiksim, nevaru ar savu, es nezinu, tuvinieku vai vīru runāt par to, ka īstenībā, ko gados un irkļos, man ir bail par to, kas būs, vai kā es piedzīvoju kaut kādus ierobežojumus, tad, nu, atkal es apspiežu sevi, tas viss manī kaut kur vārās, teiksim, tas līdzsvars zūd, bet varbūt uzvedībā tas izpaužas pilnīgi kaut kā savādāk, bet mēs nu, nenonākam līdz tai saknē, par ko tas ir. Bet ja man ir iespēja pateikt, ka, nu jā, es baidos par nezinu, es baidos par to, kā man būs ar darbu, es baidos par to, cik es ilgi vēl izturēšu dzīvi kopā ar mājām, ar bērniem mājās, tā kā 24/7. Ja man ir iespēja par to tā kā runāt, un caur to arī runāt par savām vajadzībām, emocionālām vajadzībām, tad, protams, arī ir iespēja atrast kaut kāds risinājums, vai saņemt no otra atbalstu. Bet ar to tā kā tās emocionālās vajadzības, ka man ir iespēja izteikt, un ir kāds, kas sadzird un saprot, un kas nemēģina tā kā vērtēt par to, kā ir pareizi, nepareizi, un nezinu, kas mums parasti vienmēr saka, nu, viss jau būs labi, nav jau kaut kur satraukties, un nav ko baidīties. Nu, tādī mirklī, kad es izsaku savas emocionālās vajadzības, tad īstenībā tas, kas ir vajadzīgs, lai kāds pieņem un paklausās. Un varbūt citreiz arī tur atšķirās ģimenē vai pārī, tas, kad vīriešiem patīk tā kā izcināt. Tad viņi lai savu, nu, kad ja tā kā, ja saka, ka man ir bail, vai man, es nezinu, mēs esam dusmīgi, ko tam mēs kaut ko varam darīt. Ļoti bieži ir tā, ka neko nevar darīt. Neko nevar un arī nevajag darīt. Ir vienkārši tā kā iespēja par to runāt, apzināties un piedzīvot, kā tas ir. Jā, nākamais, tā kā rotaļīgums un spontanitāte. Man šķiet, ka šī ir tāda lieta, kurā ļoti daudz resursu, lai mēs tā kā nu, atgūtu to līdzvērtību, vai kaut kādu emocionālo stabilitāti, enerģiju, ja mēs tā kā tam ļaujamies un tam piedzīvam. Parasti tik līdz mēs kļūstam pieauguši un nopietni un domājam par karjeru un darbu, to kā to visu savienot, tad tā kā liekas, ka tur nav vieta tādai rotaļīgai spontanitātei. Bet ja mums ir bērni, tad īstenībā bērni ļoti labi ir kontaktā ar to. Lai mēs būtu vecāki, mums ir jābūt arī kontaktā ar mūsu savu kaut kādu iekšēju bērnu daļu ar pieredzi un bērnības. Un tad mēs arī varam noķert to rotaļīgumu spontanitāti, kas varbūt citreiz ir tāda padaudzīšanās vai pamoļķošanās. Bet ja mēs uzdrošinamies, nu, tā kā sadzirdam, bet tur iekšā kaut kur višķiņ tas ir, un mēs varam, es nezinu, kopā bērniem pamuļķoties, un mēs varam kopā bērniem patausīties, ja mums, nezinu, būtu vīri kaut kādi savi joki, vai ar draugiem mums savu joku, mēs tā kā saprotam, un mēs to varam palaist ārā, tad mēs atkal nu, atbrīvojam sevī enerģiju, atbrīvojam to augstumu tam, kad nu, ka mēs varam sevi izlīdzsvarot. Es domāju, kaut kad nesen skanēja rādio, un es mājās padeju bērni, un stāvu skatās uz mani tādu šoku, un viņi tad nesaprot tā kā smieties, vai nu kas tā kā tas tāds ir. Un es saprotu īstenībā, ka viņi nu, tā vienkārši mani dejojot un pārkstoties nav redzējuši. Un tad kaut kā vīrs pievienojās, un mēs tad abi dejojam, tā kā, nezinu, pusauču disenītē, un tie visi mani mazie bērni stāv un skatās, un tādā šokā, viņi to šoku pārvarējuši,
Viņi, protams, arī tur sāk kaut ko dejot, varbūt sāk višķiņu trakot un gāzīties. Bet es domāju, īstenībā, nu, kad bija jānonāk līdz Covid, līdz tam, ka mēs visi esam tā kā mājās, un kaut kāds, nu, kad nu, tā bija spriedze vai vienkārši kaut kāds atslēmus, nu, ka mēs varam vienkārši padansot. Nu, tā, jocīgi un nepiespies, bet tas, nu, nu, tas tā kā ienes un pamēna tā kā to līdzvartanī vai to dinamiku ģimenē tik ļoti. Un īstenībā, ko es tā kā nepiemērīju, domājot par tām emocionālām vajadzībām un bērniem, kad viens no tiem aspektiem, pirms mēs sakām, pieķeramies tā kā tie bērnu tēmai, arī mums kā pārim, kādas ir kā pārim tās emocionālās vajadzības, ir, nu, vai tās tā kā tiek apmierināts, vai mēs esam tādī kontaktā kā pāris, kā partneri, kā vīrs un sieva, jo ja mums tā kā šī te nu, pāra kaut kādas emocionālās lietas vai vajadzības netiek apmierināts, protams, mums tas uzreiz ietekmē arī to mūsu vecāku lomu vai to ģimenes stabilitāti. Mēs nevaram tikai tā kā, nu, koncentrēties uz bērniem un aizmirst tā kā tās savas pāri vai pieaugušā lietas. Jo būtībā visbiežāk jau kas tad ģimeni izšūpo no līdzvaru, tas ir kaut kādas bērnu uzvedības lietas vai bērnu vajadzības lietas, bērnu vajadzības, ko mēs kā cenšamies apmierināt, aizmirstot par savām vajadzībām. Nu, tad nākamais ir, tad, protams, tā kā darbs, lai mēs spētu tā kā nopelnīt un iztikt, tā kā darbs paņem tā kā to lielu pīrāgu laikam un enerģijas, kas atkal mūsu sašūpo. Un, teiksim, tad tās mūsu paša katra emocionālās vajadzības ir pāra, vajadzības vispār kaut kur pazūd. Un tad nākamais, kur mēs atgriežamies, ko mēs tā kā varam attiecināt atkal gan uz darba dzīvi, gan mājas dzīvi, nostrāst tā kā veselīgas un laipas robežas sev un citiem. Kur, protams, līdz ar to, kad šobrīd māja un darbs ir saplūris, tad es nezinu, nu, tiem, kuriem tas darba dzīve tāda, kas strādā tā kā, nezinu, 8 vai 5, vai kur ir tā kā, it kā noteikti stingrs darba laiks, viņš droši vien šobrīd visšokojas, it kā ir es pa dienu paņemu varbūt kaut kādu laiku, nezinu, bērniem palīdzot mācīties vai gatavot ēst, vai vēl kaut kur ar domu, kur es tā kā pārlikšu to uz vēlāku laiku vakarā, vai nu kaut kur es mēģinu tā kompensēt. Bet īstenībā, es domāju, šobrīd ļoti bieži ir tā, ka mēs tās stundas, tā kā esot mājās un darbā, pavadām daudz vairāk nekā mēs darba vietā uz vietas. Un līdz ar to tad ir, vai es spēju nospraust savu tās robežas, kad varbūt es saskaitu, cik stundas es esmu strādājis. Un atkal citreiz svarīgāka kvalitāte, nevis tā kā kvantitāte. Ko es spēju arī bērniem pateikt, tā kā tas, nu, robežs, stop, nezinu, šobrīd mammai vajag paēst, un jūs tā kā ar savu spēlēšanos, vai nezinu, visām citām lietām, ko jums šobrīd tieši tagad vajag ātri, un uzreiz, ka jums ir tā kā jāpagaida, jo man vienkārši vajag paēst un atpūsties, ja es tā būtu tikko atnākusi mājās, un vajag pārorientēties un pārslēgties, un vispār saprast, kur es atrodos. Un tāpēc es tā kā, nu, saku stop un rūpējos par tām savām vajadzībām, mēģinu sajust, kas tas ir, vai tā ir, es nezinu, vienatne, vai tā es ir paēst, vai tas ir, varbūt, ieslēgt seriālu un pastīties pusstundu, lai vispār, nu, tā kā to prātu varētu pārslēgt, bet, kad es atļauju sev likt šīs te robežas gan sev, gan citiem, gan tā kā tuvajiem, un tad nākamais tāds lielākais punkts, ko es esmu nosaukusi tā kā garīgās vērtības, bet kuras es teiktu iet apakšā, nu, visdažādākās prakses, ko nevajadzētu aizmirst un pie par ko tā kā vajadzētu domāt, ka mums ir šis te netveramais vai kaut kā garīgā stīga, kas mums palīdz to mūsu iekšējo līdzsvaru atjaunot. Un ir viena alga, es teicu, jūs ejat uz jogu, vai jūs meditēt, vai jūs ejat uz baznīcu, un jūs lasat bībeli, vai es nezinu, jūs ejat dabā, vai, nu, tā ir kāda praksa, kas jums palīdz, bet kas tā kā nav taustams. Jo tā ir tāda atkal ļoti netverama lieta, bet kas mums ļoti palīdz, kā atgūt to līdz. Ar mums ir jāsaprot un jāsajūt, kas ir mans, jo citreiz ir tā, ka ir kaut kādas lietas, kas nāk modē, un tad mēs sekojam
kas tā kā, nezinu, ko visi dara, bet tu tā kā nesajūti, kas tad ir tā mūsu nu, garīgās vērtības, kas mums var palīdzēt atjaunot to līdzsvaru. Nu, lūk, tagad ejam pie bērna emocionālām vajadzībām, kas tā kā daudz neatšķirās un pieaugušā, bet kas iznēmē ļoti liela atslēga tam, kā bērns uzvedīsies. Jo visbiežāk bērna dusmu, izvirdumi, bērna neklausīšana, parasti ar ko vecāki nāk pie manības sūdzēs, ka bērns neklausa, viņš nedzird, viņš dusmojās. Un tad, protams, viņš dusmojās, citējies tās dusmas aiziet tā, tā ka nevar savaldīties, viņš savaldīties, un tur, ka mēs tā vecāki nesavaldamies, bet visbiežāk tam apakšā ir tas, ka netiek apmierinātas bērna emocionālās vajadzības, ko viņš arī nevar tā kā nu, apzināties. Protams, sakām, pirms mēs runājam par šīm emocionālām vajadzībām, es domāju, jūs visi vecāki zināt, kas notiek ar īstenmā ne tikai mazākiem bērniem, arī mums pašiem. Atkal, ja mēs neesam izgulējušies, pēduši un atpūtušies. Ja mazs bērns, mēs saplānojam dienu, kaut kur braukt un nenormāli daudz aktivitātes, bet viņi paliek badā, viņi nav izgulējušies, tad mēs zinām, ka otrā dienas darba lielākoties mums nokastīta. Šausmīgi kašķīgi. Arī nu, mājās tas pats. Un, tāpēc, pirms mēs mēģinām saprast, kuras emocionālās vajadzības nav apmierināts, un kāpēc mūsu ģimenes sistēmas sašūpojusies un valda hauss, tad ja mēs zinām, ka, viņi, ka mēs visi esam pēduši, un kaut kā atpūtušies, tad mēs meklējam šīs te emocionālās vajadzības. Un, protams, atkal, tas pats pirmais ir tā drošā piesaiste, kuras varbūt neiedzināšos, bet tas ir viens no pamatiem, ka tam bērnam ir vajadzīgi šis te pieaugušais, kurš viņš, kam viņš var piesaistīties, kur viņš zina, ka tas pieaugušais būs gādīgs, pieņemošs, paredzams, Ja viņam ir šīta drošā piesaist, viņš tad pieaugšies, kurš var to nodrošināt, tad atkal tālāk tad viņš var piedzīvot tā kā, to autonomiju, kompetenci sajūtu, tad tā kā pieauga bērnam, cilvēku pusauču gadiem, tad veidoties šīs te identitātes sajūta. Un bērnam ir jāpiedzīvot tā kā kompetenci un izdošanās, tas nozīmē atkal to, ka mēs viņam ļaujam mēģināt un darīt, Nebūs tā, ka, ja mēs mazam bērnam darām visu viņa vietā, ka tad vienā mirklī kaut kad pieaugot, viņš sāks kaut ko pats darīt. Viņam jau tā kā no maziņām dienām ir vajadzīgs tas pats pašam darīt. Un arī jādod tā kā autonomiju atbilstoši tam viņa vecumam kaut kādas lietas izvēlēties. Un atkal, jo viņš to visu nepiedzīvo, viņam tas ir ļoti ierobežot, jo viņš atkal būs tāds... pielīpošāks un prasošāks. Bet mums kā vecākiem, tas kā mums prasīs daudz vairāk enerģijas un iespēju un to tā kā visu saturēt. Un arī bērniem vajadzība brīvība izteikt emocijas un savas vajadzības. Tas nozīmē, ka bērnam ir tiesība dusmoties, viņam ir tiesības tā kā raudāt un ļaustīties, bet mums kā vecāku pienākums ir būt blakus uzklausīt un to saturēt. Un citreiz, ne tā, ka mēs tā kā ļaujam viņiem izdusmoties, un mēs varam izturēt tās viņa emocijas, viņa jau nomierinās, un pēc tam mēs varam tā kā nu, noskaidrot un saprast, kas tur īstenībā bija. Nu, piemēram, ja viņš šorīt, es stāstīšu konkrētā, šorīt mums bija mājās liels skandāls par brokastīm, Vai ēdīsim putru vai pārslas. Tik banāli, bet līdz ar to, ka es tā tad biju satraukusies un neizgulēsies par šīs dienas šodien nodarbību, tad es esmu nepacietīgāka. Un ir atnākusi auklīte, es saku uzvāru ļoti putru, un es iešu tur pagatavot, palabot savu prezentāciju. Un tad ienāk mans 5-gadīgais dēls. Saku, viņš neēdīs putru, viņš ēdīs pārslas. Noplica, ka nē, tev bija jāēd putra, jo mamma tā teica. Un, protams, te jautājums par viņa autonomiju un vispārējo. Un, ko tad, ko es kā runāšu nākotnē, bet saidos uz priekšu, ka mums jāmūk no elastīgiem. Un kā nav citreiz jācīnās par to varu, īsāk sakot, viņš sadusmojās.
viņš tā kā sadusmojās viņā, un es tā kā palīdzēt, jo es jūtu, ka tur tas konflikts būs, un trīsgadnieks, viņš grib darīt visu kā lielais brāls, viņš saka, viņš arī neēdīs putru, iesāk sakot, neviens vairs nav gatavs ēst kā to putru. Visi tā kā ir dusmīgi. Un, protams, auklī ir dusmīgi, ka viņa neklausa, es esmu dusmīgi par to, ka tas konflikts ir sācies, viņa tā kā ir bērna dusmīga par to, ka mēs tā kā neņemam vērā kā tās viņu emocijas un vēlams un liels tā kā kašķis, kas patērē tik daudz emocijas, un kas beidzās ar to, ka mazais puķis vieš karot ar ievāriem gājus, un arī es palieku dusmīgi, un man liekas, nē, nu šitas tā kā ir traku, kāpēc tagad viss ir šeit ievārījumā. Kas īstenībā, ja es kā mamma būtu bišķiņi nomierinājusies, nu, ja auklī kā pieaugšana būtu nomierinājusies, un mēs nebūtu sākuši cīnīties par to, tad kurš tad šeit ir noteicošais, un mēs būtu izrunājuši un pagriezuši šo tas savādāk, un varbūt arī, teiksim, palīdzējuši viņiem tā kā tam viņu dusmā tik galā un saprast, par ko tas ir, kad īstenībā varbūt tas nav par... Jā, par to ēdīsim vai neēdīsim putru, bet tas ir par to, ka es gribu mammu ar teviem kopā tā kā paēst brokastis, un es gribu izvēlēties, ko es tā kā ēdu, kad es tā kā, kad ir, kad es viņu pieņemu un tā kā akceptēju šīs tevi emocionālās vajadības, domāju, nebūtu problēmas arī ēst to putru. Protams, viņi dabūja tā kā to manu iesaisti, manu uzmanību par to, kad aizgāja šīs te intensīvās emocijas. Vai citreiz arī, kad... Nezinu, ir kaut kāds kautiņš tad brāļiem, tad, kad ja es saku, nu, ka es redzu, esmu dusmīgs, man liekas, ka tu esi dusmīgs, tāpēc, ka, nu, nezinu, viņš tev jācērā, viņš tev traucē, tad mēs varam tā kā atrisināt to viņu vajadzību, viņam vajadzību tā kā, nu, pabūt vienam, ja tur, kur tie mazie viņam nenāk un traucē, bet ja es viņam brūku virsu par to, ka mūsu mājās nekājā, vai tad tu vienreiz nevar savaldīties, un vēl kaut kas mums tagad tas... Tas konflikts ekskalējās, nezinu ar to, ka mums ir gan jāmāc, gan jāļauj tā kā tiem bērniem izteikt tās emocijas un jāpalīdz viņiem tā kā citreiz nosaukt vārdā, tā kā, tas zinu, tā slēpjas apakšana. Protams, tā kā bērniem ir vajadzīgi gan tā spontanitāte, gan rotiļīgi, un tur, ko es runāšu vēl uz priekšu, ir, ka mēs mēģinot bērnus tā kā attīstīt un mācīt, ļoti daudz liekam uz rāmjos un iestājam viņam tā kā brīvo laiku vienkārši būt. Mēs tā kā nogriežam viņam šo emocionālo vajadzību citreiz saknēm, vedot uz ļoti daudzām nodarbībām un pulciņiem un mēģinot likt attīstošas nodarbības, vest uz Montessori, ļoti darba labs un alkākas, kas viņus tā kā nu, šo te pamatvajadzību tā kā izslēdz. Un tad, protams, realistisks robežs un paškontrola, kas nozīmē, ka nu, attiecības ar bērniem tur vienmēr būs dinamika šur, tur plusi un mīnusi, konflikti, strīdi un ļoti daudz pozitīvas un tāds mīlestības pilnas emocijas. Nu, nebūs tāda, ka dzīvojot ar bērniem, mums būs saskaņa visu laiku, ka viņi klausīs mūs un dzirdēs mūs ar pirmo, ko mēs sakam. Un es tā kā uzskatu, ļoti labi ir, ja viņi dzirda trešo reizi. Un es domāju, katram mums ir tas limits, pēc kuras reizes mēs tā kā paliekam dusmīgi. Bet nu tā kā nesagaidīt par daudz. Jo citreiz arī bērni priecīgi, un skrien par māju un dāzās, kas ir normāli. Ja viņi ir iekšā, viņi dzīvē līdz bērni, viņi jau liek skriet un daudzīties. Bet tad mēs esam vājās divi pieaugušie, kas ir noguruši, kuriem var būt jau uz vakara pusi, gribas vairāk klusumu, un tad ir trokstas. Mēs tā kā aizrādam un cenšamies ielikt robežās, vai tā kā cerēs samara par to, ka viņi ir priecīgi bērni, kas atkalām ir tādas nu, diezgan nu, nereālistiskas gaidas. Un tas pēdējais tās realistiskās gaidas, ko es arī vēl uz priekšu runāšu par to, ka mums ir nepieciešams kaut kādas zināšanas par vecumu plosmu, par to, tā kā, ko no bērnu var sagaidīt, kas viņam, teiksim, ir vecumu plosmu uzdevums. Un citreiz mēs no kaut kāda divgadnieka vai trīsgadnieka nu gaidām, ko viņš uzvedīsies, kā viņam būtu jau 6 un 7 gadu. Viņš ļoti, nezinu, spēs savākties, un es savācies ar saņemies, un tagad saki ar vārdiem, ko tu gribi, un kas tā kā īsti, nezinu, reāli.
Es šo piemēru ļoti daudz, ja tu kā stāsti, bet, piemēram, kabinetā tēca dēli, tas uzdevums, kas viņam kopā jāuzbūvē. Tas tēvs saka, noliec taču perpendikulāri tos kuķus, noliec perpendikulāri, tas užvēlkās. Loģiski, kā četrgadnieks var saprast, ko nozīmē nolikt perpendikulāri. Un īstenībā ļoti daudz ir kaut kādas lietas, kur mums no saviem bērniem mēs pat prasam tik daudz arī to pašu mantu kārtošanu, ko mēs sagaidām. Tiešām viņš spēlēsies un noliks vietā mans tikai bērnu darbs. Un mājās tikai to nenotiek. Varbūt notiek tad, ja mums ir ļoti liela disciplīna tā, ka bērni ir iebaidīgi. Ja kaut kas nenormāli labs ar piesolītas, kāpēc viņas sakārto. Bet tas nav tā kā tās bērnu būtības, ka viņš tagad tiešām pabeigs spēlēties ar Lego, visus Lego saliks, noliks kastītē, un tad ir tālāk. Viņam tā laika plūst, un tas, ko viņš grib, ir pilnīgi kaut kas cits. Viņš izdomājas vienu, viņš ir tā kā nākamajā. Protams, kaut kādā mirklī mēs varam teikt, ka, visu es nevaru īstībā iziet cauri, tagad kārtojam, tā kā palīdzēt to uzsākt, bet, tā kā paskatīties uz tiem saviem bērniem reāli parasti. Protams, sakot, galējums ir viss ir tāda, kas tā kā ļoti kritiska vecāja. Protams, mums tā kā liekas, ka mūsu bērniem vajadzētu vairāk tā kā savā vecumā spēt. Jo tā kā atnāk, es nezinu, ciemos un citi bērni tur daudzās vai kaut ko neklās. Mēs vien normāli tā kā mēs tā esam pielēdīgāk par tiem citiem bērniem. Tas nekas. Mēs jau saprotam, ka viņi tur padaudzās vai kaut ko tur parunāt citreiz. Tā kā vajag pārvērtēt to, kad ko mēs sagaidām, jo mēs tā kā reālāk skatīsimies, mēs laikam reālāk varēsim tā kā tās viņa emocionālās vajadzības apmierināt. Jā. Šeit jau bišķiņu sasaucās tas, ko es iepriekš teicu. Mums ļoti bieži ir tā kā tāda ļoti skaistas idejas par to, kāda es būšu kā mamma, kāda būs mani bērni, kāda mēs būsim kā ģimene, kāds būs tā kā darbiniece. Un tad tiešām var tādu revīziju uztaisīt, cik tas ir reāli. Man mums arī ir par brīvdienās ir tā, ka ir jāiet kaut kas šausmīgi daudz jādara, jāizbrauc uz vienu vietu, uz otru un trešo. Mēs jums sakam, pagaidīt, ja mums trīs mazi bērni, tu maksimums divas lietas mēs varam izdarīt. Mēs tur nevaram tur aizbraukt uz vienu tamas takta vēl kaut ko, tāpēc, ka tas prašās man daudz tā resursus. Arī vakarā tām gaidām, ka, noliksim bērnu šodien ātri gulēt, un mums būs brīvāks vakars. Ja viņi iepriekšējos visus vakars, tiktu līdz gultai, vajadzīga stunda, minimums, tad iezvēj šovakar notiks brīnums, un mēs viņus noliksim gulēt 20 minūtēm. Un tad, ja mēs esam saplānojuši, ka mēs viņus noliksim gulēt 20 minūtēm, tad mums tad būs, vakars, ko pastrādāt, ko kopā pastīties filmu, un tad mums ir diezgan tāda liela ilūzija. Un ko mēs daram? Mēs uzvalkamies no tā, ka viņi pietiekam māti nemazgā zobus, ka viņi, neaizmīgi tik ātri, jo mēs kļūstam uzvilktāk, ja mēs vairāk mēs bakstam. Protams, viņi lēnāk aizbieg. Mēs tā kā, par cik emocijas lipīgs, mēs tā kā to stresu un visu tā kā pārnesam arī uz viņiem. Un tā kā no tā mierīgā harmoniskā vakara senāk, ka mēs vienkārši esam bērnu sastrīdējušies kaut kādā tur, vai mēs ar bērniem, vai mēs savā starpā. Jo kāpēc, ja tu neiet pie viņam tagad nelasi un nesēt klāt, kāpēc tu saizgājums tur sataisīt, ka kaut vai vārīt tēju vai vēl kaut ko. Tāpēc vienkārši mums tas plāns ir bijis kaut kāds pilnīgi nereāls. Un ļoti bieži mums arī kā vecākiem liekas, mēs dzīvot mājās, tagad, tad es varēšu vairāk pa vienu bērnu, es nezinu, varbūt viņam pamācīt to, vai es darīt vēl šito, un tas, tās gaiļas, ko tad mēs darīsim, kas mums ir jādara. Īpaši, mēs tā kā paskatāmies uz Instagramā, kā tur mammas ir sagatavojuši, Montessori materiālus, un tā kā tos katru dienu izpildu, tad ir vēl vingrinājumi, kā es tā kā fiziski attīstu, tad man liekas, tas es kaut kā neticu. Es piemēģinu pieņemsim, es nespēju no rīta 10:00 būt
dažos, arī tagad neesmu perfekti ieveidotiem matiem, uzkrāstojusies, visi bērni tīri skaisti saģērbti, viņi ir pēduši nesasmērējoties, un mēs esam visu rītu rutīnu izdarījuši, un tad sēžam visi pie galda un mācamies. Un tā kā redzuši tās bildes, liekas, nevi kā. Nu, taču arī jāvar. Kas tā kā, man liekas, sakām ar to ideālo bildi, ko mēs tā kā redzam un liekam sociālos tīklos, nu, tā kā neiet kopā. Vai es nezinu, ļoti daudz, arī manas klientes saka, nu, kā man likās 20 gados, man likās, nu, kad 25 vai 30 gados, nu, būs poršta labs darbs apmaksāts, man būs tur māja, vīrs, bērni, un tā kā, nu, tāda ideālā bilde. Bet, nu, kas tā kā īsti visviežāk tā kā nav reāls, un, ja skatām tā kā vecuma būsmi, kad, gan tā kā es teicu, kas ir maziem bērniem, tā arī 20 gados varbūt mācās un sāku veidot to savu darbu dzīvi, varbūt 30 gados es sāku jau 30 plus jūsties tā kā pietiekam kompetents, varbūt tā kā stabilāks, un tad visviežāk nāk tā kā ģimeni bērni, un tad īstenībā, nu, tad, nu, pēc tiem 40, varbūt kaut kādu stabilitātu un darbu augu sāk just, bet tad atkal nāk 50, to es 50 gadi, vai pusmūža krīze, man atkal jāpārvērtē savas vērtības un ko es gribu. Līdz ar to katram tam vecuma posmam tā kā gan tie mērķi, gan tas, ko es sagaidu no saviem ir cits, un tāpēc es varēju tā kā pārdomāt un pārvērtēt. Un līdz ar to, ka tas nākamais labi slikti pareizi, nepareizi, es domāju, tas ir nu, vēl viens tāds, ko mēs atkal varam uz visām šīm domām attiecināt, ka tiklīdz mēs sākam tā kā vērtēt, vai tas ir labi vai slikti, vai mans bērns uzvedās labi vai slikti, vai tas ir laba vai slikta mamma. Es esmu pareizi vai nepareizi darbinieca, tad tas, protams, mums sašūpo. Tas, kā mēs novērtējam, mēs tā kā novērtējam pret sevi, pret savu tā kā iepriekšējo versiju, sevi, kādas esmu tagad. Par to mēs varam salīdzināt par to savu procesu. Kā tas ir, vai es kā mammas iemācījusies kaut ko jaunu, un es esmu labāk izpratusi savus bērnus, un es labāk tieku galā arī iešanu gulēt. Un, tas ir daudz, nevis tas, ka viņi tur, es viņus nevaru, nezinu, ka viņi neiet uzreiz neiztīrs lopas, pēc tam neiek atgūtā, pēc pasacījums uzreiz neaizniek. Tā kā es domāju, tāds pareizais, nepareizais, un īpaši tagad, kad tās teorijas un padomi un webināri, viss, kas gāžās mums pāri, ir tik daudz, ka citreiz mēs tā kā klausoties, ko mums stāsta, kā vajadzētu būt pareizi, man liekas, mēs iedzīvojamies vēl lielākā tādā stresā un vainas sajūtā, vienkārši es uzvinu vēl vienu lietu, ko es kā neesmu zinājis, ko es nemāku, ko es daru it kā nepareizi. Vīstībā, ja mums jau tā kā, nu, kā vecākiem, vai vēl arī, ja mēs tā plašāk skatāmies kā cilvēkiem, kuri tā kā varbūt ir zaudējuši to līdzi, tad mūsos pašos ir iekšā tā atbilde, ja mēs tā kā, nu, spējam dabūt kontaktu ar sevi, tad mēs varam atrast arī tās atbildes. Es skatos, ka laiks, ka līdumā mēs esam sākumā, vai es kaut ko saspīdu. Skrienam uz priekšu. Jā, šitam es varbūt bišķiņ pakomentēšu. Man puika redzot šo bildi, prasīja, ko tie vecāki dara bērniem. Un šeit, man liekas, kas šobrīd nav tā kā būtu aktuāls, par cik nevedu uz pulciņu, man liekas, viena lieta, kas mūs izšūko tā kā ģimene no līdzvaru, kas nerenā daudzās aktivitātes un pulciņu, ko mēs uzliekam bērniem. Ar to ar vēl mums viņi ir jāattīst. Mēs gribam, lai viņi ir ļoti attīstīti, gudri, varoši cilvēki, kas dzīvē daudz sasniedz. Un mēs viņos tā kā liekam iekšā to konkurenci un to, ka viņiem jāiet un jāvēr. Būtībā, nu, manā skatījumā maziem bērniem es parlīdz pirmskolē, nu, īsti pulciņi, bet, nu, vajadzīgi. Ir, varbūt, ir daži bērni, kas ir, o, jā, es jums spēlēt futbolu. Vēti, kad man to teiks ātrāk par 5 gadiem. Un tad mēs varam iet un pamēģināt tos pulciņus. Bet cik mēs daudz uzliekam savu ikdienā stresu ar to, lai mēs paspētu viņu aizvest, sagaidīt, atrast un nozogam atklāt to pašu spontanitātu brīvo laika autonomiju, kas bērns var tā kā paspēlēties un pabūt, tas viņam ir šausmīgi. Es domāju, ja mēs tādā skatāmies šobrīd, kad visi pulciņi un visas nodarbības ir ciet,
Jūs varat pavērtēt, cik daudz jums viņa pietrūkst, un kura tiešām pietrūkst, kā jums, un kura pietrūkst jūsu bērniem. Vispār arī visi pētījumi rāda, kad Amerikā bija liels pētījums, kur bija salīdzināts bērni, kuriem tātad ir šausmīgi daudz šīs aktivitātes pēc skolas, un tie, kas pēc tās skolas iet uz mājām un spēlējās, tad sasnieguma ziņā tie, kuriem bija aktivitātes, viņi nebija neko priekšā. Līdzāk sekmīgāk, gan lasīšanāk, viens no tādiem kompetences rādītājiem. Stabilitātes ziņā bija tie bērni, kuriem nebija tie pulciņi. Protams, pusaudžiem vajag aktivitātes. Viņam vajag veidot identitāti, viņam vajag atdalīties, viņam vajag tā kā izlikt to enerģiju, agresiju, pārējiem, viņam vajag tā kā piederību grupai. Varbūt pēc pirmās klases, kad bērns saprac, kas uz to, mēs arī varam meklēt un sākt piedalīties, bet tāda, es domāju, tik, cik mēs iztērējam visu veidu resursus, lai bērns tā kā attīstītu un lai viņiem tā kā dot to labāko, mēs īstenībā ļoti daudz nozlūdam sev, būt vienkārši vakar, kur mēs brīvi, nezinu, kopīgi paskatāmies mūtam un bērnam vakariņas, kur mēs dabūnam to šo emocionālo saikni, visi atjaunojamies. Nu, lūk, es nostiņu skrītārams kaut ko vēl aizmirs, ko es gribēju teikt, bet, nu jā, vienkārši varbūt es šobrīd varu pārvērtēt, cik daudz jums tie pulciņi un sacensības. Šis man bija pauzē, bet vairs nav laiks. Bet, jā, tad domāju par to, kas varētu palīdzēt, ir jautājums, vai mēs uzticamies sev, mēs uzticamies saviem bērniem par to, kas viņiem ir vajadzīgs. Arī kā man viens pasniedzējs teica, no ozols ies, visu tikai ozols, no ābols, visu tikai ābols. Un ar to, vai mēs esam pietiekami vērīgi un redzam, nu, kas tad ir tādī mūsos tā sēkne, kas no mums var sanākt vai no mūsu bērnu. Ja mēs tā kā cenšamies, es nezinu, ābels izaudzēt palmu, loģiski tur nekas nesanāks. Un līdz ar to atkal tā līdzjūtība ja empātija pret sevi un pret savu bērnu, kas nozīmē to, ka mēs vienkārši kļūstam iejūtīgāk, mēs atļaujam sev kaut ko nedarīt, cits vai tad, nu, sevi žēlošana. Tas nav sevi žēlošana, tas ir tas, ka mēs jūtam līdzi un akceptējam to, ka mēs esam tādi, kā mēs esam, ka mēs šobrīd jūtamies tā, kā mēs jūtamies. Līdz ar to, tad mēs varam arī atrast to iespēju resursu, tā kā sakārto to atbildību un pienākumu dalīšanu. Tas ir gan liels jautājums, ko var pārdomāt, ka mēs ģimenē, tie pieaugušie, kas mēs dzīvojam kopā, kā mēs sadalām tos pienākumus un atbildības. Bet citreiz tā kā pārdalot savādāk pienākumu sadalību, mēs tā kā varam atjaunot to līdzi, ja es tā kā gribu būt visu varoša mamma, pati skolot, pati visu darīt, un varbūt neuzticos un neatdot kaut kādu pienākumu, es tā zinu, mīram, ja es dzīvoju kopā ar vecākiem, bet vecākiem vai vēlkākam, tad es, protams, izdegšu un palielu zudīs tas līdzvars. Arī, es domāju, bērniem mēs ļoti bieži daudz ko varam uzticēt, bet mums tā kā negribēsimies tā kā to pienākumu uzticēšanu atstājumu sūtu vēlu laiku, tad atbalsts un lūdzu palīdzību. Mēs tiešām spējam paprasīt saviem radiniekiem, saviem vecākiem, saviem draugiem, kaut kādās lietās palīdzību. Un arī citreiz ir ļoti daudz cilvēku ir gatavi mums palīdzēt un atbalstīt, tikai mēs to ļaujam. Tad vidi dienas režīmas rītums, varbūt par to es šobrīd nerunāšu, jo par to visu kaut kur tagad visi runā, bet tad sociālajā mēdī un ziņas, es domāju, tas gan ir tas, ko mēs varam atkal pārraķēt un pārplānot un padomāt, cik daudz mēs tajos ieklausamies un ko tie mums tā kā nodara. Mēs nesen arī Instagramā arī vienā profilā influenceri, nezinu, kā latviski tas saucās, skatījos, kur bija ieraksts, ka es šodien ļoti slikti jūtos, un tāpēc es tikai esmu uztaisījis šo te pusdienās, un tad ir šī te skaistā bilde un recepte par puslapu, kā es esmu kaut kādu piezu par indijas riekstiem taisījus, un tur es nezinu, kapātas, sīpolu, pastinaks un valkāpas,
Un es skatos, es domāju, ka tiešām, jo ja es slikti justos, es būtu pārgūst, tad ticamāk man bērni ēstu cīsiņas vai pelmeņas. Es viņiem netaisītu super veselīgu biezuku. Bet tad, tanī mirklī, kad es redzu šādu bildi, ko mamma, tad viņa jūtās slikti ir uztaisīts, man liekas, kas ar manī nav kārtībā, kad es netaisu tādas ēdienas saviem bērniem. Un to, nu, ir tā kā jātaisa to sociālo mediju, kaut kā diēta un savā līdzsvaru saglabāšanai pēc iespējas mazāk jāskatās. Šis bija pie emociju vadības, ko es gribēju teikt, tāds praktiska lieta, par ko darētu padomāt. Tātad smadzenes attīstās no apakšas augšu un tātad tur pie dators, tas domāts smadzeņu garos, kas ir loģiski, visi mūsu loģiskā domāšana rīcība, kas darbojās tad, kad es esmu mierīgs un līdzvarots. Tad mēs varam loģiski par domāt, pieņemt lēmumus. Tik līdz man ir stress, es esmu ārā no savu līdzvaru, tā kā es kāpjos atpakaļ smadzenēs uz leju, un tad, teiksim, emocija regulācija, kas saka, zīdītāja kucēma smadzenes, viņas nav saistītas ar šo loģisko domāšanu. Un tad, kad es esmu intensīvās emocijās, tad tur ir sastrēgums ar šo loģisko domāšanu un manām emocijām. Un lai es varētu sevi nolīdzsvarot, un lai es varētu atgūt kaut kādu līdzsvaru, man tas ir jādara caur savu ķermeni un caur savām maņām. Es nevaru loģiski padomāt, ja es esmu ļoti nikni. Arī bērns nevar loģiski padomāt, un mēs nevaram ar viņu neko sarunāt, ja viņš ir intensīvās emocijās. Bet visbiežāk, ko mēs gribam, lai viņš apsēžās un tagad paklausās un saprot un dara to, ko es saku. Bet tas nav tīri kā fizioloģiski iespējams. Jo tur mainās visam bioķīmi. Protams, mēs varam noregresēt vēl zemāk. Līdz dinozauru smadzenēm, kur tā kā stimuls reakcija, man aiztiek es situ, es kožu, tā kā ļoti tā vienkāršot sakot, kas ir reiz noteikti, ka bērni pavisam ir satrakošies kaut kā lielāk histērijā. Mēs nevaram no viņa, pie viņa pieiet no šī te datoru vai loģikas klāt un prasīt viņam kaut ko saprast. Mēs vienkārši varam būt līdzās un mēs varam viņu noregulēt. Un atkal, lai mēs varētu noregulēt bērnu, ja mums ir intensīvas emocijas vai pārgurums, mums ir jānoregulē sevi. Un tālāk ir vienalga kāda tehnika, vai mēs praktizēju apzinātību, es vienkārši mācos elpot dziļi, un kas ir vienkāršākais droši vien, kad es vienkārši piespiešu sevi elpot, vai es iekļūstu viņam kuras maņas, kad es lieku kaut ko, nezinu, iedot bērnam padzerties, iedot āpuli, lieku paskatīties, ieslēdzu mūziku, es domāju, vestibulāru aparātu muskuļus, es lieku pietukties, es lieku palikt, un kaut kādu kustību, jo, ja mēs esam nikni un satrakojušies, mēs nevaram. Un citreiz, nezinu, ko sievietes ar mājasāk tīrīt, ja viņas ir pārdomušas un dusmīgas, kas nozīmē to, ka es nevaru funkcionēt, un domāšana nestrādās, ne augstākajā līmenī, man vajag fiziski izkustēties un izkustinot savu ķermeni, iesaistot muskuļus, es varu mazliet nomierināties, un tagad es nomierinājies un atjaunojas saikni vai no ar sevi, vai ar bērnu, vai ar vīru, tad es tālāk var runāt un skaidrot. Nav iespējams, un tāpēc, domāju, ja ir vienāga ar bērnu vai darbvietā, vai kur ir intensīvas emocijas un strīds, un mums nav, nezinu, kaut kādas tehnikas, ko mēs esam iemācījušies, un parasti darām, tad tas, ko mēs darām, mēs vienkāršākais ir pauze. Man tēt ir pauze, man liekas aiziet nomierināties, man liekas aiziet padomāt. Nu, nav tā kā jāsasteidz, vai nav tā kā tādīs emocijās jāsarunā. Vai jau mums iet arī ar kādu, nezinu, savu partneri vai kolēģi, tā kā vārdas strīds ilgāku kursu, un tad mēs sen esam ārā tā kā no tās loģiskās, no spējas tā kā domāt. Jo vai nu tad atkal no mums tie mehānismi, vai mēs cīnāmies, vai mēs bēgam, vai sastingsim, mēs esam lielā stresā vai bailēs, tur tā kā domāšana uzmanība, tas viss nedarbojās. Mums ir jāatrod tā kā veids, kā mēs varam sevi nomierināt un, vai uz pēc iesaistot tā kā ķermeni. Mēs varam sākt to no apakšu, tikai pēc tam, ka mēs esam mierīgi, tad mēs varam aiziet uz, es esmu savārus bērnu, tad es nomierinos, viņš palīdz viņam nomierināties, tad viņu paņem klēpī,
Un es viņu samīgoju, un pēc tam bija žēl, ka tas tur kā nepareizi. Un tad viņš saka, jā, mamma, zina, man arī tā, tā kā bija. Un tad es, mēs varam runāt skaidrot no kurienes, un kas, nu, tā kā cēle tā kā radies, un ko tad mēs varam nākamreiz darīt savādā. Es zinu, mans Emīls man teica, ka es esmu kods jau teica, ka tu uzmīgs, tas ir maistiņš, kurš ir pamīgs un vēl kaut ko. Protams, tad rāda, kā tas strādā. Ja mēs kā runājam par to emociju, par to, ka mums vajag nomierināties, tad kaut kāds bija Nika, viņš saka, še mamma nomierinies. Tā kā, nu, tā kā kaut kādā gadu gaitā tā runāšana un stāstīšana, un tā kā viņš atnes to pupu maistiņu, es saprotu, ka ir pat rākuma, tiešām pašai ir jānomierinās. Un tad es varu iet runāt, un skaidrot. Un, es domāju, šitas īstenībā tādās intensīvās emocijās ir viens no pamata principiem, lai mēs varam tā kā uz to mirkli. Nu jā, savākties un tad tālāk. Es arī šeit, par cik nav laika, nerunāšu, tad viens, par ko var padomāt, un tad vai nu katrs pie sevī, vai kopā ar vīri, varbūt bērni lielāk kopā ar bērniem, var padomāt par tām savām vērtībām. Jo tā kā mēs mēģinām grābt un darīt visu, ko tā kā vajadzētu un kas būtu pareizi, un kas tā kā nav iespējams. Es domāju, pieņemsim ar maziem bērniem un tādu pilnas slodzes darbu un karjeru, man liekas, diezgan nereāli. Un tad jākal, ja es tā kā atzīšu sev, tā kā mana vērtība, tā mana viena prioritātēm karjera, tad nav pēc tam ko šaustīt, varbūt, kad es salīdzinošu tā kā mazāk laiku pavadu bērniem, es būtu piedomāju, ka nu, kvalitatīvāks, bet netik daudz, vai ja man ir, es nezinu, svarīgas attiecības, nu, tad tā niemirklī, kad es jau esmu 2 stundas pārstrādājusi darba dienu, bet manā vērtības sistēmā ir attiecība un ģimenes augstāk, un tad es saprotu, ka, okay, ka man jāmeklē tā kā tie risinājumi ar to ilgtermiņa mērķi, ka vai nu tad kā es kaut kā runāju ar priekšnieku, vai manu darbu, vienkārši es pati struktūrā, vai kā es kā daru to, lai es nu, tad, pakārtot tās savas lietas tām nu, vērtībām, kas man ir svarīgas. Protams, viņas... nav viegli mums izvērtēt, un jau ikdienā mēs par to varam domāt, bet nu, tā ir citreiz tā kā parevidēt un saprast. Un, ja ir lielāka bērna, ka mēs kā ģimene varam uztaisīt un izdomāt, kuras ir tās mūsu vērtības. Jo mums ir, es nezinu, jums godīgums vai patiesums, un tad mēs tā kā cenšamies to, par to runāt, tad un tas nozīmē, ka tas, mēs jau esam godīgi un patiesi, ka bieži mēs arī sakam kaut kādas lietas, ko citam nav forši dzirdēt. Mēs nu, arī sakam tās savas emocijas un domājamies ar savām emocijām. Bet tā ir tā mūsu vērtība, un mēs tā kā, protams, tas formāts, kā mēs to pasakam, mēs pie tā kā varam pārstrādāt. Pastrādāt, lai tas būtu. Un tas uzreiz arī attiec arī uz tiem ilgtermiņa mērķiem, jo, ja es gribu, teiksim, nu, ģimeni, šobrīd ir prioritāte, jā, nu tad apņemoties kaut kāds darbs vai iespējas, tad es saprotu, ka nē, lai es tā kā, nu, nezinu, nepārstrādātos un neizdegtu, kad es tā tad vai no šī, nu tā šobrīd atsakos vai atliek uz vēlāku laiku. Daudzas lietas mēs tā kā varam arī atlikt aklām saistībā ar tām savām vērtībām un tiem ilgtermiņa mērķiem, vai no tā, kurā dzīves posmā mēs esam. Ja mēs esam tādī posmā, kad mums ir mazi bērni, tad loģiski no kaut kā mums nākas atteikties, bet tas nenozīmē, ka es esmu pēc 5 vai 6 gadiem, kas to nevarēšu tā kā nu, īstenot. Un tad domājot par tiem ilgtermiņa mērķiem, arī citreiz ir vieglāk sašķirot, ko tad es, ko es tagad cenšos īstenot un ko vēlāk. Jā, te man bija smuka teorija par izdegšanu, ko tad es šobrīd nestāstīšu. Es jāsaprot, ka izdegšana tā ir, ja mēs neņemam vērā šīs savas visas vajadzības, gan emocionālās, gan fiziskās, tad mēs varam nonākt līdz tam, ka tiešām mēs garīgi un fiziski izsīkstam, un ka mums sāk parādīties kaut kādas slimības vai simptomi, un ka tas ir signāls, ka mums ir jāapstājās un jāpārkārto savu dzīve.
Protams, ir ļoti daudz faktoru, kas ietekmē, kas nenozīmē, ka viens un tas pats cilvēks vienā un tādā situācijā tā kā vienādi reaģēs, bet, protams, ka ļoti daudz personības faktori. Un arī tas, kā šeit esmu slīpuma ierakstītās savu vajadzību nerespektēšana, tā tendences perfekcionismu, visu savienošanu, visu apvienošanu. Ir varbūt, ir daži cilvēki, kas tiešām var visu ideālu karjeru tur māju un, nezinu, sportošanu, visu tā kā savienot, bet es lielākais vairums domāju, ka nē, ja tas normālais sadalījums. Ir varbūt maz procents, kuriem tiešām un dabas ir tā personība tāda, ka viņiem ir tā enerģija milzīgi liela, un tad ļoti daudz runā par to jābūt jaudīgiem. Es teiktu, ka ir jābūt tādā sabalansēšanā, nevis izlikt to jaudu, cenšoties sagrābt, un tad un tad ļoti daudz jau tādas nopietnas saslimšanas ir tā, ka mēs neesam ņēmuši vērā tās savas vajadzības. Un tad, ko darīt? Es domāju, es tā kā pieskāros tām tēmām, kuras vajadzētu pārskatīt un pārdomāt, kā tas ir. Bet noteikti, kad ir jāmeklē dažādi veidi atbalsti un jāmēģina tās savu dienu, tās vajadzības tā kā apzināties. Bet kas vēl, man liekas, ka vienmēr tāds labs resurs, ko mēs varam padomāt, ka tad, kad mēs bijām mazi bērni vai kādi jaunieši, kas bija tas, kas mums sagādāja prieku, ko mums gribējās. Bet citreiz, nu, tur, tādī agrējā pagātnē, mēs jau atrast to resursu, ko, ja mēs tagad pie tā atgriežamies, ja man patika dejot, un jāatgriežās un kaut kā, vienkārši mājā jādejo vai kaut kur jāiet uz to kādu kolektīvu, vai, nezinu, varbūt es tur biju, nu, man patika zīmēt vai tur kaut ko veidot, vai, nu, tā kā atgriezties tādī pagātnē un meklēt tas, par ko es sapņoju, kas man tad bija liels resursu, un mēs to varam atdzīvināt un ienest tā kā tagadnē, tas ļoti palīdz. Un, protams, kad, nu, kad hobija vai aizraušanās ir tas, kas ļoti var palīdzēt mums izlīdzot, jo tad emocijas, kā es teicu, ir lipīgas. Bet, ja mēs darām kaut ko, kas mums sagādā prieku, tad mēs iekustināsim tā kā to ķermeni, savus domus, visu pārējo, mēs, teiksim, tas prieks vairosies. Mēs varēsim kaut kā sevi vairāk atslīt, nu, salīdzvarot atpakaļ. Tā kā ir jāmeklē tas, nu, kas ir mums tā aizraušies, kas mums tiešām, ka mēs to darām nevis tāpēc, ka visi skriem, mums vieši arī skriet maratonu, bet tāpēc, ka man tas pati, nevis tikai tāpēc, ka man tas patīk, tas tāpēc, ka man sniedz gandarīm, tam hobijam, bet tam, kas man aizrauj, jābūt tādam, kas sniedz gandarīm. Ja tas man tiešām sniedz gandarīm, tad atkal tās emocijas un hormonu bioķīmijas mainīsies, lai kā varētu sevi atgūt un palikt līdzrām. Vēl tam vienam slaidam, ko es pārbraucu pāri, ir, kas ir svarīgi padomāt par brīvdienām un atpūtu. Un tas, ka mēs tiešām, ja mēs ieplānojam brīvdienas vai atvaļinājumu, tad mēs neieplānojam vīkendā, ka mēs tomēr stundiņu pastrādāsim vai atvaļinājumā, kurš vienu dienu, kad es pabeigšu kaut kādas darba vietas. Un tā ir tāda diezgan liela, nu, disciplīna, bet kas nu, darbojās, ja mēs to mēģinām darīt. Un šeit es vienai kolēģei no Facebook noķiep jūgu citātu, ko viņa bija ielikusi. Man liekas, tur ir tā atslēga, ka mēs atceramies, ka mēs neesam pilnīgi, neesam perfekti un nevaram tā būt. Un, ja mēs tā kā to pieļaujam, nu, ka mēs esam tādi, kā mēs esam, un necenšamies būt perfekti un visu iespēju, mums arī ik pa laikam izdosies tādī līdzvarāt šūpoties atpakaļ. Tā kā es esmu patērējusi laiku, bet ir vēl bišķiņ laiks jautājumiem. Tad es došu iespēju jautājumiem. Jā, Līga, paldies liels par lekciju. Mums ir jautājums. Es tikai vēl gribēju piemidināt, tā kā mums sākumā negāja Facebook tiešraide. Ja tie, kas mums skatās Facebookā, ja jums ir kādi jautājumi, droši rakstiet komentāros, mēs jautājumus uzdosim Līgai.
Tā kā arī jums ir iespēja pajautāt. Un mums ir viens jautājums ienācis. Sakiet, vai pieaugušo un vecāka gada gājuma cilvēku vajadzības ir vienādas vai tomēr atšķirīgas? Es domāju, ka vienādas. Tas, protams, kā mēs katrs piedzīvojam. Jo, nezinu, vienalga, mēs ņemam to pašu piesaist, arī vecākam cilvēkam ir vajadzīgi tas, nu, tas kontakts. Un, es domāju, citreiz arī vecāki cilvēki var sākt justies ļoti vientuļi vai, nezinu, palikt nīgri. Viņiem nav tā kā tas viņu tīkls vai tās aizraušanās vai draudzības, kur iet un justies tā kā piederīgam. Vai vienalga tā pati, nu, autonomi. Citreiz, ja mēs kā pieaugušie bērni gribam tos vecākus kontrolēt un teikt, ko viņiem darīt un kā darīt. Un mēs kā paņemam nost viņiem, teiksim, to pašu autonomijas sajūtu. Nu, vēl saka labāk, kamēr, kamēr vec cilvēks iet un dara, un citreiz mums liekas, ka pat daudz, nezinu, par daudz dārzā rušinās, vai par daudz pats mēģina tik galā, tad, ir, nu, ka nevajag ierobežot, tas ir viņa, viņam arī piedzīvot tā kā to autonomiju un tās lietas. Es domāju, ka, nu, ka visiem ir vienādas tikai jautājums, kā mēs to piedzīvēm, un kas kaut katram ir vajadzīgs, lai viņu apmierinātu. Tā kā, protams, ir tas, ko es to nepieminēju, tas ir tā ekstravērs, intravērs, jo vienam, lai viņš, vienam vecām cilvēkam tiešām labāk vienam vairāk būtu, bet un arī tā pieaugušiem, kur ir intravērtāk vairāk tā kā mieru un vienu un citam aklām. Jo viņš no dabas visu dzīvi bijis ekstravērs, tu viņam būtu jāiet uz dejām vai kaut kādiem brīvprātīgo darbiem, lai viņš būtu arī sabiedrībā. Īstāk sakot, jā, ir visiem vienāds, ka tas veids, kā mēs to varam apmierināt, ka katram būtu individuāls. Nu, jāpazīst sevi, lai zinātu, ko man vajag, kas man savādā, tā kā to, kas viņas var apmierināt, un tad to mieru līdzsvaru. Tā, tad mums ir vēl viens jautājums šeit pat Zoomā. Ko darīt tad, ja viens bērns ir dusmu pārņemt, bet pārējie divi gaida spēli, vakariņas vai filmu? Kā izlavierēt un tik galā vecākiem šādā situācijā? Jautājums, droši vien, vai viens vai divi vecāki mājās. Ja es domāju, tas ir par to sadarbību starp vecākiem un signāliem, nu, kad nezinu, mēs saskatāmies, un tad, kuram ir vairāk spēka, tas varbūt tad iet ar to dusmu runāt, un citreiz tas dusmīgais varbūt arī ir par kādu viņu vajadzību, viņš arī, nezinu, gribēja kaut ko lasīt vai darīt, bet, nu, ja es esmu viena pati mājās, un man ir viens dusmīgs, ja mēs atceramies, ka tās emocijas ir lipīgas, tad mēs mēģinām piedāvāt kaut ko, lai tam bērnam palīdzētu tā kā nomierināties. Ja viņš būs dusmīgs, nu, ir varbūt daži, kas ir dusmīgi, viņa aiziet tur prom uz citu istabu, aizstāja durvis un tad tur vieni. Es nezinu, kliedz vai raud vai kaut ko daudz, bet parasti viņi tā kā nāk un baksta visus pārējos. Viņš būs dusmīgs, viņš ir ticamāk iestam to brāli vai māsu tur aizstāt, ja mēs viņu ignorēsim un sāksim kaut ko spēlēt, viņš nu, nāks un jauks ārā. Līdz ar to tad ir jādomā, kā mēs varam viņu nomierināt, vai tas ir, ka mēs viņu paņemam klēpī, un tad bišķiņ paturam, varbūt pat, ja viņš bišķiņ paspirinās, mēs vienalga tiram un turam un sakam, es redzu, ka tu esi dusmīgs, un tas, ko mēs daram, mēs varam mēģināt uzmanīt par ko. Vai nu tu esi piepusti, ja tev iepriekš ir, nezinu, varbūt es tev sakaitināju, ka tu esi tur kaut ko neļāvu. Un pieņemsim, ja viņš ir dusmīgs par to, ka es jau neesmu ļāvus ēst saldumus, un tu viņš teiks, jā, tu esi stulgā māma, ka man nedēļ tur zefīru un vēl kaut ko, un pirms tam tu vēl man tur kaut ko tur solīja, ka es tur varēšu skatīties mūtenus, un es nevaru, tad mums ir tā kā dialogs, tad mēs varam mēģināt un tā kā nomierināt, mēs varam kaut ko piedāvāt, dažreiz arī kaut kādas alternatīvas, ar ko mēs varam dot, nu, kā mēs pazīstam savu bērnu, tad ir varbūt kaut kādas, nezinu, rotēļas, kaut kādas, nezinu, bet viņas ir kinestētiskās smilts, kas nav tā kā nestāv viņiem pieejams. Tas tāds liels hauss, tā kā viņas iedod, bet ja es redzu, ka viens ir dusmīgāks, ja kaut kāds tur vēl kaut kāds kašķis, ka jau varbūt kāds no jums tā kā varbūt tām smiltīm paspēlēties. Un tā mēs tā kā pārslēdzam, tad mēs tā kā, nu, tad iegūstam, varbūt, to mieru vakarā.
Dažreiz, kā mums jāiet, tā kā jābūt tam robežām un disciplīnai, bet, ja mums tā kā tas jābūt realistīgiem, nu, tad, ja es saprotu, ka mums tas viss vakars var būt šausmīgi garš un grūts, jo, ja viņš tur ilgi dusmojās, nu, tad šito droši vien es kā psihologs un cik tāpēc nevarētu teikt, nu, dažreiz varu iepiedāvāt un ko pastīties, kaut kādu mūtenīti. Nē, jo tad tas mans mērķis ir pašai palikt daudz mēs mierīgai un tā kā neiesaistīties tādī kašķī. Protams, tā kā es katru reizi tik līdz viņš ir dusmīgs, viņam piedāvē konču vai mūtēm, tad, protams, mēs iemācām viņam nejust, ko vajag, nepalīdzam tikt ar tām emocijām galā. Bet dažreiz, ja viņš ir dusmīgs, tad es varu teikt, jā, tu redz, brālis ir dusmīgs, un viņš tur ir sanekojies par šito un to, ko mēs tur visu varētu darīt, un tad tur, nezinu, kāds mazais, ne, un tur paijā, vai tur nes kaut kādu mīļāko rotaļu lietu palīdzēt, un tad jau arī tas dusmu pūslas reizēm, tā kā tu sāks no savu pieru skatīties, ja viņu kaut ko pasmējās. Tā kā es domāju, atlāk, tur ir ļoti, ļoti radoši un elastīgi, izejot no situācijas, no saviem resursiem, nu jā, un dažreiz tur kaut ko neparēs. Ja mēs esam divi, tad varbūt tiešām otrs vecāks ar to dusmīgo var iet ārā staigāt vai braukt rite, lai viņš tā kā izliek to savu enerģiju tur. Tā, es tagad no Facebook mums ir jautājums sakarā ar šo par pieaugušā vajadzībām, vai tu Līga varētu uzslēgt to slaidu, mm-hmm. Kur ir redzams pieaugušo vajadzības? Jā, es mēģināšu. Es kaut ko tu saspiedu laikam. To vēlreiz jānošēro. Bet jebkurā gadījumā mums bija jautājums, vai būs iespējams padalīties ar prezentāciju, ko tu rādīji nodarbības apmeklētājiem? Vai tā zinu, ir? Ka jā. Tad varbūt tam cilvēkam, kurš Facebookā rakstīja, lai viņš atsūt uz lampas nesaprotu, ko redz. Bet es domāju, tas emocionālās vajadzības, tas nav nekāds mans izpatrojums, tur ļoti daudz no... Bet ir vieglāk, ja kāds ir apkopojis un vienā slaidā salīdzis. Labi, tad es tev prasu, uzdošu nākamo jautājumu. Kā mudināt vīru, mēģināt saprast, kas ir tās vajadzības, ko viņam neizdodas izrunāt? Pēdējā gada laikā ticis pie divām hroniskām kaitēm, diemžēl mēdz visu turēt sevī. Tad, jā. Es domāju, viens ir, mēs tā kā nevaram piespiest, mēs varam droši vien, kad runāt un stāstīt kaut kādas lietas, ko mēs redzam, bet ja ir kaut kāds hronisks kaits, es droši vien teiktu, kad ir jāmeklē, bet tas veids vai speciālists, kurus var iet un par to runāt, mums teikt, ka tādas lietas prasa laiku, vienalga, vai tā ir psihoterapija, vai tā ir apzinātība, bet droši vien, ka iet pie profesionāli, kas nesūta ātru risinājumu, kas neapsola tā kā no zūma, noņem nost visas emocijas un spriedzi, bet otrs arī, nu, tā kā iepazīt sev, piemēram, ko kad bija nesam, ir satnāk mājās, redz, ka viņš ir dusmīgs, saka, izstāst, ka tu esi dusmīgs, un viņš, nē, nekas nav, viss labi, izsāk sakot, visi bišķiņi dabūna par kaut kādus komentārus, tāpēc kaut kādu laiku viņš saka, nē, nu, īstenībā es biju dusmīgs, tikai kā es pats arī tā kā nesaprast, ka es esmu. Viens, ko mēs varam darīt, un mēs tā kā varam atspoguļot no malas to, ko mēs redzam, bet, protams, mēs nevaram vienmēr būt precīzi, mēs, tā kā, ja mēs to darām ar tādu cieņu un empātiju, varbūt palīdzēt, ieraudzīt, ja mēs tā kā redzam kaut kāds likums sakarības, kad es nezinu, un tad, kad tu atnāc no darba, kurā, ja tev bijusi sapulce vai vēl kaut kas, kad tad tu esi tur paliec tāds un tāds. Ja tur ir bijusi visa diena ar bērniem kopā un tad vakarā tu esi ļoti sagūsts un aizskaitinās, tad jautājums ir, nu tad, kas tenī dienā notiek, es teiksim, ļoti aizskaitinu vai nu, noguti. Arī ir droši vien jautājums arī, nu, atkal par to savu veidu, hobiju, nu, kas man palika, kur es varu, ja es nemāku runāt, un tas nav viegli runāt, kā es varu būt fiziski izlikt to savu stresu vai kā es ar viņu tieku galā.
lai piedod atkal mans vīrs, viņš, viņam patīk braukt ar riteni. Tas ir viņa tāds hobijs, un viņš daudz brauc ar riteni. Mums ir bijuši ļoti daudz strīdi par to, cik daudz un kad ir jābrauc ar to riteni. Nu, un tad, protams, kad ir mazi bērni, tad mums mēķiņai gads un 7-5 mēķiņš, ka nu viss, trīs bērni tēvs jau nevar braukt ar riteni, jo viņam, nezin, brīvdienu rītos patīk braukt, mēs saku, kā, nu, tas, es brīvdienu atpūsties, tad es jābūt ar mājās, viņš saku, vai man jābūt ar riteni. Un tad ir šī te, nu, tad cīņa, tā kā mēģināt sadalīt to laiku tā, ka visiem labi. Un tad īsāk sakot, viņš vienā mirklī nolēk, ka viņš to riteni nebrauks. Ja viņš nevar braukt tik, cik viņš grib, tad nav jābraukt vispār. Un kas notiek, īsāk sakot, tādī dažos mēnešos, man liekas, kādos divos vai trijos, kad viņš nebrauc riteni, viņš viņu neizturams. Un es teiktu, mums ģimenē tā spriedze un tie konflikti bija tik daudz, viņš pats kļūt tik nomākts, kad viens, kurums es jau kā psihoterapeits teicu, viss tev jāiet terapijā, kāds otrs, ko es jums teicu, vienkārši sāku braukt ar to riteni. Un viņš neklausīja, bet tagad jau ko esi cits normāls, pateic, ka jāsāk braukt ar riteni, un tu viss ir normāls cilvēks. Un varbūt viņam nav vajadzība psihoterapija, nav šausmīgi dziļi jārokās, bet nu ir tā kā jāpazīst sevi un jāatzinu, kas kā es jums saku, ko es vietu ar pieņemu, un ka jau viņam ir stresa, viņam jābrauc ar riteni. Un tad skatoties atpazumē, kad mums katrs bērns ir dzimis, tad nākamā dienā pēc bērna piedzimšana viņš gājas braukt ar riteni. Kas tas ir? Es tiešām nevar palpūt mājās, tev jābrauc ar riteni. Bet ja tagad, kad es esmu atpakaļ tādās normālās smadzenēs, nevis emocija, nu, loģis, tas ir baigais stress un pārdzīvojums. Nu, viņam vajag aiziet, nobraukt ar savus kilometrus, fiziski izlikt stresu, dabūt gandarību, viņš atpakaļ ir normāls cilvēks. Nu, protams, ir vēl jautājums par rigiditāti un elastību, bet cik daudz kurā laikā, nu, to jau arī tad ar gadiem ir iemācīties. Nu, un mēs esam pieņēmuši. Nu, īsāk sakot, ir jāatrod tas veids un ir jātiec tā kā nopietni, lai nav šīs tās slimības un viņas varbūt citreiz tiešām ļoti nežēlīgs. Un tas var novest gan pie depresijas, gan pie dažādām sāpēm un citām lietām. Bet jo kas ir mums tās emocijas, viņas visas mūsos dzīvo. Mēs jau piedzīvstam ar pamatu emocijām. Viņas mums ir vajadzīgas. Viņas ir vajadzīgas, lai mēs varētu sevī tā kā atgūt to līdzsvaru. Viņa altas arī tās dusmas ir tā kā tāds kompas, piemēram, kaut kas vai nu ar robežām, vai noteikti, kaut kas īsti nav labi. Dusmas tā kā signalizē, kaut kāds pārkārtums robežu, vai es pārkārt, kaut kas tā kā nav. Tikai mēs izjūtam dusmas, tad tiek iedarbināts pilnīgi viss ķermenis, viss muskuļi, viss. Ir nevies, kas tā ir par slodzi. Un jo es tās dusmas visu laiku saku, es neesmu dusmīgs, ja? Tur uz bērniem saku, sasprindziniet, kulaku, cik jūs ilgi varat noturēt. Nu, tā no visa spēka. Es pat dusmām, nu, parasti, nezinu, tur minūtes, sekundes, visu mēs kulaku atslābinām. Bet, ja mēs izjūtam, es nezinu, dusmas, tad ir ļoti daudz, nezinu, sejā, ķermenī, muskuļus, ko mēs nevaram tā kā lūks vai kājas tā kā atslābināt. Tāpēc ir jāmeklēties savi veidi, vai tas ir vēl kaut kāds garīgās prakses, psihoterapiju, sportošana, vēl kaut kas, kā es varu to sevi izlīdzsvarot, jo tad ir kaut kāds tas iekšējais bērns, iekšējais dziednieks, kas mums to var palīdzēt, ja mēs tā kā ļaujam sev just un ieskatīties sevi. Un kas, protams, ir ļoti nepatīkami un grūti, jo mēs atklāsim ļoti daudz netik patīkamas lietas, bet sevi pazīstot, es varu tā kā izdarīt kaut kādu secinājumu. Es viņu man savu galvu, un savu galvu, tad, kad man ir stresa, mēs neizguļos. Ja man savu galvu, tad tas ir signāls, ka man ir jāpagulēt. Jā, tad es tad uzdošu nākamo jautājumu, tas mums ir no, kā izskatās no skolāna, kā tik galā ar patstāvīgo neziņu, kas būs notiks rītdien pēc mēneša. Nu, konkrēts piemērs ir par 12. Klases eksāmeniem, jo katru dienu vai katru nedēļu mainās tas, ko stāstā, kā tas varētu notikt, kur tas notiks, un tā trauksme tikai palielinās, jo es ticu, ka droši vien tāpat jau ir satraukums par tiem 12. Klases eksāmeniem. Un kā tikt galā ar to neziņu, un kā saglabāt līdzsvaru šādā konkrētā situācijā, tad, kad tu esi pusaudzis un tev ir jāpabeidz 12. Klase, un tev neviens īsti nevar atbildēt, kā tas būs. Kur tas būs?
un tā. Droši vien tas pirmais ir atkal meklēt kaut kādas tehnikas un lietas, kad, kā es tīri vienkārši fiziski var to trauksmu samazināt. Nu, kas ir tā tie paši elpošanas vingrinājumi, kaut kāds režīms un tādas lietas. Es domāju, ka noteikti ir draugi un klases biedri, kuriem var par šo te runāt. Kā saka, dalīt bēdu, pusbēdu. Bet tas nākamais, tad, es domāju, ir jāmēģina analizēt un pētīt īsti, par ko tad man ir bail. Vai man ir bail par to, kad es izskatīšu eksāmenā, ja man tiešām ir svarīgi, vai kad es nesagatavošos, ja vai man tiešām ir svarīgi zināt tā kā tu dienu kopumā. Protams, tas atkal ir ar manu pieaugšā cilvēka skatījumu. Es saprotu, ka nu, tiek jau pārbaudīts visu pēdējo gadu zināšanas, pēdējo divu mēnešu zināšanas. Un gan jau ir dzīvē likts kaut kāda eksāmena. Tu var atgriezties, nu, es nezinu, 12. klasē, nu, nezinu, var atgriezties, varbūt pagājušajā likts kāds eksāmenis vai 9. klasē. Un kas tad ir? Ko es tad darīju, lai varētu saņemties? Nu, tā kā es tad savu palīdzēju, tā kā, nu, līdzvar, kāds bija tas veids, kā es tā kā mācījos. Nu, diez vai, es nezinu, nu, tā maskas uzlikšana, viņas būs jāliek, nu, diez vai tas kaut kā ietekmē, tā kā tās manas zināšanas, no šiem, ka nē. Līdz ar to tad ir svarīgi, nu, pētīt, ja varot var kaut kā rakstīt uz lapas, tad kur, kādas man ir tās visas domas, kas man nāk prātā, kas tad sliktākais varētu notikt. Un kas tad mainīsies, no, nu, kad es pieņemu, ka viņiem eksāmenis jūnijā, kas manā dzīvē mainīsies no tā, ja es tā kā zinu, kad eksāmenis būs 5. vai 15. jūnijā, vai man tad samazināsies, mums vēlas no tā, ka tas eksāmenis, tomēr, nenolikšu. Es ticamāk, ka nē. Ir tā kā parasti nu, tas datums dod tā kā tādu nu, kontrolas sajūtu. Ja man liek to sajūtu, ka es varu kontrolēt, tad es varu tiešām pētīt tās, uzrakstīt visu tās savas domas, kas man nāk prātā, par ko es baidos, un tad likt pretī tā kā nu, tās reālos faktus, cik tas tā kā uzrakstīts jau izskatās, nu, cik tas ir pa īstam, cik tas ir tā kā absurdi. Un vēl kaut kādas stratēģijas, ko es tā kā varu darīt. Nu, ja es zinu, teiksim, ka ir jāliekas divi vai trīs eksāmeni, un man vajag to kontrolas sajūtu, un varbūt es uzlieku pats sev termiņu. Tā kā domās, ka tikai 5. jūnijā man ir jāliek matemātikas eksāmenis, un tad es taisu to plānu, liecu auru, un atkārtoju tā kā tās tēmas. Bet tā kā man droši jāskatās, ja, teiksim, tā trauksme ir tik mežonīga, man tiešām parādās jau kaut kādas simptomi, kas nevar izturēt, tad ir jāmeklē kaut kāds atbalsts pie kāda pieaugušā vai profesionāra, kas tā kā, kas var man palīdzēt, tā kā dot to skatījumu no malas. Un atkal domāt par to, lai man ir līdzvars, tad nevis, ka es tiešām tagad sēžu 24/7 mājās viens pie datoru un mēģinu kaut ko mācīties, bet ka man ir tas dienas režīmas ritmas, ka man ir kaut kādi kā es atpūšos, kad es izdēju pastaigāt vai izkustos, vai kad man ir ar draugiem, ka mēs varam, nezinu, kopā pajokot, un tā es varu tikai to stresu un trauksmu nozināt. Jā, tad iesim pie mūsu pēdējiem trīs jautājumiem, pirms mēs šodien beidzam. Viens jautājums ir tā, kā pārvarēt to, ka nav vienkārši nesalīdzināt savu dzīvi ar perfektajām bildēm, tas par kām tām lieliskajām Instagram mamām, kur es atkal pie sevis padomāju, ka es pat pati brīžiem nemāku, ka es nenošmucējoties, kur nu vēl saviem bērniem to prasīt. Tas droši vien ir tāds dziļāks jautājums, sakām par to, nu, par pašvērtēm, kāpēc es tā kā salīdzinu, es pieņemsim tās dažas, Instagram māmas tā kā nezināju, nu, līdz kādu mēnesi apkaļu. Tad, protams, tā visa dzīve vairāk pārvērtusies uz tiem sociālajiem tīkliem, ļoti daudz visādi tur ieraksti un sarunas, tad vienkārši viens savus kolēģus sarunas skatījos, un tur es uzzināju visādas šīs te Instagram lietas, ko es nebiju pazīstamas, bet, nu, tas ir jāsaka, nu, tad, kad mēs izdējām apkalm atgriežamies pie tā attēla par tiem, par tām smadzenēm, un tad, kad es izelpoju kaut kā mēģinu nomierināties, tad es padomāju par to, kad
Ieslēdz loģiku, cik tas ir reāli, saprot, ka tas ir viņu darbs, viņas ar to tā kā pelna naudu, un tā kā kaut kā publicitāte, un tur ir tā kā labs, ir kaut kas ļoti noderīgs, ir kaut kas labi, tad es taisu tā kā to filtru un sijāju. Ja es to nevaru izdarīt, tad es neskatos. Kā, nevar dot padomus, bet man liekas, ka ir tiešām, tas ir šobrīd, man liekas, mūsdienā, tas, kas tagad notiek, ir nu, ļoti jālimitē tas, cik es daudz, ko un kā es pavadu. Bet tad jau sakām, tad jau man pazūk tā saikni ar sevi un to realitāti un tām savām vajadzībām. Vai došanā, ko es tur meklēju? Nav tāds vienkāršs. Jā, es pat nezinu. Nezinu kā. Un tad, man liekas, tad varbūt ir tas, kad man gribas, varbūt tā ir tā kā tā viena no pirmajām pavadvajadzībām, pēc tās saiknes un tās piederības sajūtas. Es vienkārši varbūt meklēju citu burbuli, kur piederēt, ko sevi salīdzināt. Tas nevarētu būt kaut kādā veidā saistīts ar kaut kādiem sabiedrības stereotipiem, kāpēc... Nu, es domāju, ļoti, protams, kad ir līdzīgi, ka zinu, kā par jaudīgiem cilvēkiem, tā arī tas par to, kādai tad jābūt tai mammai un kā jāizskatās. Un, man liekas, iet tādiem diļņiem. Man liekas, piemēram, Montessori šobrīd tas popularitāte mazinājusies. Bet vienu brīdi taču bija visur. Visur vajadzēja Montessori, nodarbības, Montessori, bērnudārši, tā, kas, protams, ir labi. Kā mēs skatāmies, kā tas Montessori veidojies, pārsvarām bērniem, kādām īpašākām vajadzībām, un teiksim, nav tā, ka to nevajag, bet vai tiešām to vajag katrai mammai mājās pašam taisīt, un divgadnieks jāved uz Montessori nodarbībām, droši vien, ka nē. Nu, tā kā, ir, es domāju, ir tās modas lietas, ko mēs redzam, kas notiek. Kā tas notiek. Un tad, akal, ja mēs mēģinām būt kontaktā un meklēt ar savas vērtības, savas prioritātes, ko es gribu, ko es negribu, tad mēs varam tā kā šķirot. Ir svarīgi, kā, nu, iepazīties un tad pielaikot, nu, vai man tas dar. Vai es tā kā, nu, sekoju līdz tam Instagram kaut kādam profilam, Ja man patīk skaistas bildes, un tur vēl ir noderīga informācija, bet nu, ir tā kā tā otra kritiskā daļa, kas saka, nu, tas ir vienkārši skaists. Ir jau tas, protams, ka citais arī skaistas bildes, kā arī ir pozitīvas emocijas. Mēs ir par dabas skatiem skaistiem, tas arī ļoti priecājumies. Tad nākamais jautājums ir par gadžetiem, un tas jautājums ir tieši par to, ko darīt, ja tās dusmas rada tas, ka nedod gadžetu. Jo pārsvarā tas ir vienīgi, nu, tā kā lielākā lieta, ko lieto, vai risinājums varētu būt to gadžetu lietošanu aizvietot ar kopā būšanu, vai arī vienkārši nedot un strikti limitēt. Un tas tā kā, droši vien, tas pēdējais jautājums par to, ko tu minēji, kad bērnam ir vajadzīga kaut kāda sava autonomija un sava izvēles brīvība, bet, nu, zināmās robežās, droši vien. Jā, es man par to arī nākamnedēļ vairāk, bet nu, tur atkal ir vecums. Nu, pusaudzē mēs vairs neko nespēsim ne ierobežot, ne atņemt. Un īsti nav jēga, jo visa dzīve tur notiek. Bet maziem bērniem jautājums, kā mēs lietojam paradumus, kā mēs veidojam paradumus. Jo viņi jau tos telefonus vai planšus grib tāpēc, ka mēs viņus lietojam, tāpēc, ka mēs viņam iedevuši. Un tad vai mēs jau no tā paša sākuma veidojam tā kā to rāmu un tos noteikumus un saprotam. Un es taču nākamais stāciešu vairāk, kas notiek, kāpēc tik ļoti mēs pielīmam tiem ekrāniem. Bet liekas, ja mēs paliekam konsekventi un pieturamies pie tiem saviem nosacījumiem un mēs spējam izturēt dusmas, nu tad, nezinu, divas, trīs, piecas, nezinu, maksimums reizes, un viņi sapratīs, ka, tā, nu, ka tādi ir tā kā tie noteikumi, tie limiti.
Un ja mēs esam tā kā paši viņam iedevuši, tad, protams, mums pašiem arī jātiek galā, tā ir tā mūsu atbildība un tā ir mūsu realitāte. Un tad Raznietis teica, nu, ka citreiz ir beigi grūti, nezinu, piņemsim tur čipšus, gadžetus, tā kā, lai cenu labi, lai vēl bišķi. Nu, bet ja tas mazais iedzeriens, šņābi gribētu iedzert, mēs tur ļoti, vai mēs tad būtu ļoti strikti, vai mēs baigi daudz ar viņiem diskutētu. Es pateiktu, nu, ka nē, nu, kad viņš vēl nedrīkst. Varbūt tā, ka būs 21 gads, jā. Nu, tā kā pagriezt to citu perspektīvu. Ja mēs viņam esam iedomuši, ja mēs viņam iedodam, tā arī mūsu atbildība, mēs viņam mācam lietot, un mums arī jāpalīdz viņam tik galā tā dusmā.